Latvijā ir augsta saslimstība ar vēzi, un viens no iemesliem ir iedzīvotāju zemā atsaucība laiks veikt izmeklējumus. Vairākas pacientu un mediķu organizācijas šodien atklās krūts vēža profilakses kampaņu noņem rozā brilles. Par tēmātu šoreiz uz interviju mums pievienojas Latvijas ginekologu un dzemdību speciālistu asociācijas priekšsādātāja Vija Veisa un uzņēmēja krūts vēža pacientu atbalsta grupas iniciatora Ilva Lilmā. Labrīt. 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 Jā, nu, kā zināms, noņemot rozā brilles, vienmēr atklājas tā patiesā situācija, arī patiesā aina. Vija, ko šajā gadījumā varētu teikt par krūts vēža izplatību mūsu valstī pat labā, vismaz no tiem datiem, kas nu, tiek uzskatīti par to aizberga redzamo daļu? Diemžēl krūts vēzes ir sievietēm biežākā ļaundabīgā saslimšana arī citviet pasaulē, tajā skaitā Latvijā. Un vairāk kā 1000 sievietes gadā šo diagnozi ir spiests uzzināt. Un jāsaka, ka no onkologiem tieši šis vēstījums ir satraucošs, ka krūts vēzes tiek atklāts salīdzinoši vēlīnās stadijās, kad ir daudz smagāka ārstēšana un daudz sliktāka prognoze tikt izārstētam un arī īsāks dzīves ilgums pēc diagnozes konstatēšanas. Tādēļ vēl jau vairāk ir svarīgi runāt par to, kā šo diagnozi noskaidrot agrīni, nevis izlikties, ka tas var uz mani neattiekties. Pieejamā informācija liecina, ka Latvijā krūts vēža skrīninga aptvera nemainīgi zema daudz gadu garumā, apmēram tikai 30%, tas nozīmē tikai trešdaļa sieviešu aiziet. Un tiešām šo valsts nodrošināto iespēju arī izmanto, bet Ilva, kā jūs domājat no tādas pacienta viedokļa? Kāpēc sievietes neizmanto? Manis pārstāvētā atbalsta grupa, mēs izvērsām šo diskusiju un dalībnieces minēja vairākas lietas. Viena ir tā, ka cilvēki bauda dzīvi un, ja jūtas labi, tad īpašu uzmanību nepievērš. Un cita lieta ir tā, ka kāda ir pieejamība, jo tad, kad tiešām sajūt kaut kādu traucējumu un grib vērsties pie ārsta, tad šie izmeklējumi ir jāgaida. Un vēl viens tāds priekšlikums varbūt bija arī par to, ka jā, sievietēm no 50 gadiem ir iespēja apmeklēt skrīningu. Savukārt bieži vien šis krūts vēzis un arī mūsu grupā dalībnieces vairāk kā puse ir jaunākas par 40 gadiem. Tā kā šī te lieta pietrūkst, ja, ka būtu iespēja veikt skrīningu agrāk. Vija tieši šorīt lasīja Wall Street Journal rakstu, kur ASV mediķi arī pauž viedokli, ka patiesībā skrīnings tieši mamogrāfija būtu jāveic jau no 40 gadiem reizi divos gados. Jūs komentārs? Tieši tā, es vien vairāk valstu rekomendē šo stratēģiju veikt skrīningu mamogrāfiju, kas nozīmē izmeklējums bez sūdzībām veselai sievietei, jau sākot no 40 gadu vecuma reizi pusotrā pat divos gados. Latvijā tātad skrīnings ir organizēts no 50 gadu vecuma un faktiski arī, ja tām atsauktos pietiekami liels skaits sieviešu, jau tas būtu liels ieguvums gan viņām pašai, gan sabiedrībai kopumā, bet jā, tā virzība sākt skrīningu 40 gados tiešām ir aktuāli. Bet tā ir tāda tuvākā nākotnes vīzija, ka mēs varētu samazināt šo vecumu slieksni? Es domāju, no medicīniskā viedokļa raugoties, tas noteikti būtu nozīmīgs un nepieciešams, bet nu, šeit tas ir finansējuma jautājums un arī valsts organizēts jautājums. Kā vispār ir ar mītiem, kas saistīti ar mamogrāfijas, jeb šī skrīninga kaitīgumu veselībai, kāda aizsprieguma virmos? No kurienes tie vispār rodas? Nu, kā jau dažādi mītiem vislabākā augsne ir nepietiekamas zināšanas. Nepietiekamas zināšanas par to, cik lielu ieguvumu var sniegt šis profilaktiskais izmeklējums. Un arī līdz ar to tas ļauj noticēt dažādiem mītiem. Un varbūt nu, no tādiem biežāk dzirdētiem ir par to, ka šis izmeklējums ir sāpīgs. Un es gribu sacīt ar to, ka jaunākās paaudzes mamogrāfi un šie izmeklējuma metodika ir salīdzinoši ar mazāku diskomfortu saistīt. Un ja mēs salīdzinām to ieguvumu, ka šādā veidā, veicot saulēcīgu mamogrāfiju, mēs varam palikt dzīves, ja? Tad noteikti tas ieguvums ir lielāks nekā salīdzinoši īslēcīgs diskomforts. Un otrs, man liekas, diezgan populārs mīts ir saistīts ar šo rentgena starojumu, kas veicot mamogrāfiju ir tiešām niecīgs, tas ir pavisam neliels, tas ir krietnas reizes mazāks nekā mēs katrs saņemam dzīvojot uz planētas Zemes savā noteiktajā reģionā gada laikā. Tādēļ noteikti tam nevajadzētu radīt bažas. Uzzinot par diagnozi vēzi, protams, tas ir tāds emocionāls smags brīdis, bet viens ir valsts apmaksāta operācija, piemēram, ķīmijterapeita, otrs ir rehabilitācijas posms pēc šīs operācijas, pēc ķīmijas kursa. Ilvā, nu, ko šī realitāte atklāja? Tas pēc posms?
Jāsaka, ka tā informācija ir ārkārtīgi niecīga, un komunikācija ar ārstiem arī ir, es teikšu, ierobežota. Ne tik daudz varbūt no ārsta pašu puses, kā no pacienta iespējas uztvert šo informāciju pēc tam, kad ir piedzīvota operācija, ir ļoti spēcīgas sāpes šajā pēc atkopšanās periodā, vai arī ir ļoti liels diskomforts pēc saņemtām ķīmijterapijas vai staru terapijas. Tāpēc arī ārsti rekomendē vienmēr uz visām procedūrām un ārsta apmeklējumiem nāk kopā vēl ar kādu radinieku, kas palīdz labāk saklausīt, ko ārsts saka, labāk uztvert un arī pēc tam, ja esot mājās, nodot to informāciju vai atkārtot to informāciju. Bet, manuprāt, ir brīnišķīgas pieejas, ko cilvēki maz zina un maz izmanto. Tas ir, piemēram, onkoloģijas centrā psihoemocionālā atbalsta kabineta pakalpojumi, kur ir pieejama gan fizioterapija, gan mākslas terapija, psihologa pakalpojumi. Un es domāju, ka tajā brīdī, kad ir šāda diagnoze un ir tik daudz uztraukumu un pārdzīvojumu, ir ļoti svarīgi vērsties pie speciālistiem un šo vadīt. Tas patiešām ļoti, ļoti atvieglo. Vija slimnīcās ļauj ņemt pavadonu līdzi? Kā kurā slimnīcā šobrīd, nu, tajā slimnīcā, kurā es strādāju, ir atļauti apciemojumi. Tā kā es domāju, ka tas arī šobrīd mainās. Un mēs zinām, ka arī Pasaules veselības organizācija šajā Covid kontekstā pasludināja, ka šeit mēs varam jau būt krietni vaļīgāk ar visiem ierobežiem. Tad es domāju, tas ir laika jautājums, ja vēl tas nav. Nu, cerams, drīzāk nekā vēlāk. Ja, gadu no gada, protams, mēs runājam arī par finansēm, kas ir paredzēts onkoloģijai. Un arī šogad, protams, veidojot jauno valsts budžetu, onkologa asociācijas jau teica, ka tas ir krietni par zemu, nekā tiek prasīts. Kā mums ir ar politikas veidotājiem un to sapratni, nu, tādā publiskā telpā skaidrs, ka sapratni noteikti ir, bet nu, tas finansējums, teiksim, varbūt neiet līdz tam sapratnes līmenim šajā asociācijā. Nu, jā, tas ir pilnīgi noteikti skumji, un jūs noteikti esat dzirdējuši, ka rīt ir arī ir plānota šāda protesta sanākšana, tieši runājot par veselības aprūpes finansējumu, un es gribu sacīt, ka tas neattiecās tikai uz mediķiem un viņu algām, šobrīd tas attiecās uz katru Latvijas iedzīvotāju, jo viņa iespējas ņemt adekvātu ārstēšanu, kā tas būtu citviet. Eiropas valstīs ir krietni mazākas dzīvojot šeit Latvijā. Un tas ir ļoti skumi, jo to mēs redzam gadu no gada un liekas, par to ir runāts un runāts, bet mēs esam tieši turpat. Tādēļ, jā. Jā, nu tuvākajā laikā arī ministrijas ir solījuši nākt klajā ar saviem aprēķiniem, ko tad katrs savā atcirknī var atrast, lai novirzītu veselības aprūpē, kā iepriekš arī tika prasīts no valdības vadītāja puses. Redzēsim, vai būs kaut ko atraduši. Šodien sāks kampaņa, noņem rozā brilles, kas notiks kampaņas ietvaros. Droši vien es varu pastāstīt par to. Tad kampaņas ietvaros satiksies vairāki speciālisti, gan ārsti, gan politikas veidotāji, tiek aicināti arī vienkārši pacienti un sievietes, kurām ir interesanti, lai atrastu varbūt citādākus jaunus veidus, kas dotu augstāku šo te skrīninga aptveres rezultātu. Un apkopojot šos veidus, tad iesniegt dažādām organizācijām. Cita lieta vēl tad mēneša garumā būs arī informācija dzīvības koka mājaslapā un arī tiks informēti ārsti, ģimenes ārsti par šo te, lai aktivizētu skrīningu. Pavisam īsi, man ienāca prātā, kā jūs vērtējat, mēs daudz runājam par veselības mācības trūkumu skolā, skolās par to, ka laikus bērniem pusaudžiem jau veidot izpratni par veselīgu dzīvesveidu, arī par profilaksi, kas noteikti nozīmē arī laikus dažādu pārbaužu veikšanu. Jā, nu, domāju, daļai šī arī ir viena no atbildēm par zemo skrīningu aptveri. Jā, tad tas atspoguļo vispār veselības pratību, kas nozīmē veselīgs dzīvesveids, normāls svars, fiziskā aktivitāte un citi profilaksas pasākumi, tajā skaitā skrīnings, ko regulāri veikt, lai nesaslimtu ar, nu, piemēram, vēzi. Tādēļ es domāju, ka ir ļoti liela nozīme sabiedrības izglītotībai un jācer, ka šī veselības mācība tomēr skolās atgriezīsies.
Centīsimies aktualizēt arī ministre, kura ir bijusi veselības ministre, mums ir solījusi arī šeit studijā, ka tas tiks aktualizēts, bet mēs tam turēsim rokas pulskās. Jā, bet skaidrs runājot par saslimšanu ar onkoloģiskām slimībām, tās rozā brilles ar viņam visiem pacientiem, tuviniekiem, ārstiem, arī lēmumu pieņēmējiem, un lai izdevusies kampaņa, lai izdevusies informēt pēc iespējas plašāku publiku arī. Paldies arī par sarunu. Ginekoloģija VVS un arī krūtsvēža pacientu atbalsta grupas iniciatore Ilva Lilmāša arī pie mums.